Kā ziņojām šodien koalīcijas partijas, turpinās diskutēt par to, cik daudz Āfrikas bēgļu Latvijai tuvākajos gados būtu jāuzņem. Viena no versijām ir, ka tie varētu būt 250 patvērumu meklētāji. Vienoties gan nebūs vienkārši, jo vienprātības partneri starpā šajā jautājumā nav. Visvairāk pret bēgļu uzņemšanu iestājas Nacionāla apvienība, kuras saimes deputāts Imants Parādnieks mums pievienojas studijā. Labrīt! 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 Ar šo jautājumu tad arī sāksim. Parādnieku kungs, vai Nacionāla apvienība nemainīs savu nostājumu būs pret bēgļu uzņemšanu? Protams, mūsu pozīcija ir tāda objektīva, korekta un stingra. Un tas, kas tika Eiropa padomē lemts, pēdējos secinājumos arī tika rakstīts, ka šī brīvprātīga bēgļu uzņemšana citās dalību valstīs vajadzētu notikt, ņemot vērā vai ievērojot dalību valsts specifiskās situācijas. Nu, tie ir, tad ir objektīvi kādi rādītāji, un konkrēti Latvija. Pēdējos 80 gados mēs esam zaudējuši apmēram 14% punktus no pamatnācijas iedzīvotāju skaita, un tie sastād vien nedaudz virs 60% no kopējā iedzīvotāja. Skaita. Objektīvais rādītājs ir tāds, ka Latvijā un Igaunijā ir augstākais trešo valstu pilsoņu īpatsvars valstī. Līdz ar to runāt par vēl kādu bēgļu uzņemšanu, pat brīvprātīgā veidā, tas vienkārši nav pamatot. Un tieši tāpēc mēs uz šo Eiropa padomes secinājumu daļu, kas attiecās uz specifiskām situācijām dalību valstī, mūsu pozīcija, valsts pozīcija ir arī jāpamatot, tāpēc raidījuma sākumā izteiktais, cik bēgļi būtu jāuzņem, nevis šādam ir jābūt jautājumam, bet vai jāuzņem. Un mūsu pozīcija ir tāda, ka tam nav nekāda pamata, un pamatot, kāpēc mēs to specifisko situāciju varam pielietot attiecībā uz šo jautājumu. Es domāju, tam ir gan argumentu. Tātad arī gadījumā, ja šīs bēgļu skaits tiktu samazināts, jūs vienalga būtu pret bēgļu uzņemšanu vispār? Redziet, bieži viens skan solidaritātes vārdā, bet man šķiet tas salīdzinājums varētu būt tāds, ka ir kāds cilvēks, kurš pirms tam ir spīdzināts, badināts un asins viņam regulāri nolaists un 5 litri asiņu vietā viņam vieni 3 litri un tagad pēc kāda laika sāc atgūt vārtu vaigu sārtumu un cits persona, kuram visi kārtībā ar asins sastāvu saka, tomēr mums ir tagad puslitrs ir jānodod, tad arī no jums vajadzētu kāds 25-30 grams. Laikam īsti korekti tas nav, kas attiecās solidaritāti, mēs dažādi citādi varam izpaust viņu un Latvija to ir darījusi līdz šim gan ar savu darbu, gan ar saviem cilvēkiem un visos karstajos punktos Latvija ir nosūtījusi gan savus pārstāvis. Mēs cits starpā bijām Irākā, lai cik pretrunīgi būtu šī misija. Mēs bijām 3 gadus ilgāk nekā, piemēram, Itālijas karavīri. Tā kā, mēs dažādi varam vērtīt, kurā brīdī, kā mēs esam izpauduši savu solidaritāti, un arī šeit mēs to paudīsim. Bet šī bēgļu sadala jau nerisina problēmu. Jo, ja ir runa par 40 tūkstošu bēgļu sadali, tad pēdējā pusgada laikā, tas ir šī gada laikā, viena Itālija ir uzņēmusi 60, nevis uzņēmusi, bet pie viņiem ir ieradušies, 62 tūkstoši, Grieķija 63 tūkstoši, un tad tas nerisina problēmu. Manuprāt, arī profesors Hazans šajā jautājumā ļoti skaidri pateicis tādu profesionālo nostāju, tā kā tikai pamatojoties uz šo, mums arī ir jāpamato valstiska pozīcija. Vai jūsu bažas un tāda visai asā nostāja ir saistīta arī ar to, ka iespēja pastāv, ka arī nākotnē un turpmākajos gados bēgļu uzņemšana var turpināties un šāda vajadzība var atkārtoties. Bet, protams, par to jau ir arī pieminētais profesors Kazans teicis, ka kur tad ir tā robeža, tas pirmkārt nerisina šo problēmu. Un ja mēs paskatāmies, kas notiek, tā ir faktiski tā ir cilvēka kontrabanda. Tādējādi veicināt šo darboņu aktivitātes, kur par to ņem milzīgas naudas un pārvietojot cilvēkus un ar to atzīt šādu leģitimitāti ir nepareizi. Mums ir jāveido cita mehānismu, lai risinātu šo problēmu. Beigās varbūt var slēgt līgums arī ar Turciju, piemēram, lai pie viņiem daļu bēgļu izvietot. Jārisina savādāk, ne šādā veidā, kas pēc būtības neatrisinās jautājumu. Runājot par šo risinājumu, noteikti arī jāpiemina, ka šobrīd koalīcijā nav vienprātības par šo jautājumu. Kādu vienošanos būs iespējams panākt? Jūsu pozīcija, kā redzams, ir visai stingra. Koalīcijas partneri domā mazliet citādāk, ka pieļauj bēgļu uzņemšanu.
kādu vienošanos jūs redzat šeit iespējami? Vēlreiz saku, mums ir iespēja pamatot valstisku pozīciju, ņemot vērā Eiropa padomes secinājumus un ņemot vērā objektīvos faktorus. Bet koalīcijas partneri starpā būs vienošanās? Arī Zaļo zemnieku savienības pārstāv vismaz iepriekšējās koalīcijas sarunās bija ļoti tuvās pozīcijās ar Nacionālo apvienību. Protams, premjera ir līdz šim tikusies augstākajā līmenī un par šiem jautājumiem runājusi. Mūsu uzdevums koalīcijas partneru ir iedot šos argumentus un pamatojoties uz Eiropa padomes secinājumiem šo valstisko pozīciju arī pārstāvēt arī premjerei un visām citām valsts amatpersonām. Bet ja premjere tomēr uzstās uz to, ka mums ir jāuzņem Bet, nu, kāds ir pamatojums viņai uzstāt? Tad viņas personīgās vēlmes ir šādas vai kā? Nu, ir kaut kādi faktori, kuri mums jāņem vērā. Tad mēs pareizi saprotam, ka jūs pieļaujat, ka izdosies pārliecināt arī vienotību? Es domāju, ka tādas iespējas mums ir. Un vēlreiz uzskatu, ka tas ir valstiski pareizi un problēma ir jārisina saknē, nevis pseido risinājumu jāpiedāvā tikai mīļā miera labad, lai labi izskatās. Nu, lai labi izskatās, padomju savienībā risināja šos jautājumus, lai tikai fasāde būtu sakārtot. Nē, ir jāsakārto cēloņi, nevis tikai jāparāda, ka no ar sekām mēs te mēģināsim kaut kā risināt, kaut gan tas faktiski, kā zināms, nerisinās to jautājumu. Vai jūs stingrā nostājas šajā jautājumā neapdraud koalīcijas stabilitāti? Dažādi jau var ko pasniegt, bet es domāju, ka argumentēti, diskutējot par šo jautājumiem, var nonākt pie vienotu kopsaucēju valsts interesēs. Vai koalīcija jūsprāt sagaida izmaiņas tuvākajā laikā? Nē, manuprāt, nav nekāda pamata. Prezidentūra ir noslēgusies, varbūt tagad varēs normāls darba ritms iestāties, domājot par valsts iekšējām lietām, sevišķi par budžetu, kurš būs dienas kārtībā vistuvāk. Jau ir dienas kārtībā, bet varbūt tās vairāk uzmanība tam tiks pievērst. Jo ir pēdējais brīdis daudz jautājumu, kuriem bija jābūt jau atrisinātiem gada sākumā. Viņi ir atstāti uz vēlāku laiku un tur gan ir paredzams vēl gana asas diskusijas. Runājot vēl joprojām par arī koalīciju, kā jūs raksturot pat labi Nacionālās apvienības un vienotības, kā arī Zaļo zemnieku savienības attiecības pēc prezidenta vēlēšanām? Cienīgi koleģiāls, varbūt tās ne visos jautājumos piekrītošas, bet tas ir normāls darba process. Man liekas, nav nekas tāds ārkārtējs, par ko varētu diskutēt, ka tas apdraudētu vai koalīcijas darbu. Protams, ka mēdz cilvēki, atsevišķas personas varbūt tās uztvert kaut ko personīgi, bet es ceru, ka politikā šīs lietas tiks nolikts malā un skatīsies, kas ir kopīgas lietas darāmas. Protams, kad kāds uzskata, ka ir labāks sadarbības partneri, tad lai viņi nāk klajā šādām domām. Mums līdz šim tādas nav zināmas. Priekšā nākamā gada budžeta veidošana. Vai nākamā gada budžets, jūsprāt, ļaus Latvijas iedzīvotājiem dzīvot labāk? Ik mirkli speram soļus, lai dzīvotu nākotnē labāk. Tas, man liekas, katra uzdevums būtu, bet budžets būs tāds liels pārbaudījums koalīcijai. Un ne tikai ņemot vērā sarežģīto situāciju un ekonomisko izaugsmi, kas nav nemaz tik liela, kā gribētos, un arī tos pieprasījumus, ko ministrijas tā kā vēlas, kā jaunās politikas iniciatīvas, bet varbūt ar atšķirīgu skatījumu uz to, kas tad būtu šīs prioritātes. Jācer, ka Nacionāla apvienība savu nostāju ir saglabājusi nemainīgu. Tas, kas Nacionāla attīstības plānā mums ir ierakstīts attiecībā sevišķi uz tautas ataudzi tās un atbalsts ģimenēm ar bērniem, tā ir prioritāte numur viens. Un tieši tāpēc arī vairākas lietas, kuras mēs vēlamies iestrādāt nākamā gada un vidētermiņa budžetā, būs diskusija objekts. Es ceru, ka arī liela pretimnākšana būs no pāriem koalīcijas partneriem. Viena no valstīm Eiropā, kurā noteikti neiet ar budžetu, tā ir Grieķija. Šobrīd arī jaunāka aktualitāte par vakardien notikušo referendumu. Jums kā likumdevēja pārstāvim, Latvijas likumdevēja pārstāvim, gribam jautāt. Kādai turpmāk jābūt Latvijas pozīcijai šajā jautājumā saistībā ar to, kas notiks Grieķijai? Te jau izskan arī no Eiropas līderiem, ka tomēr ārkārtas palīdzība šai valstī būs nepieciešama. Kā domājat jūs? Tā ir, ka Eiropas līderi aprēķinājuši, ka tas, kas notiek Grieķijā, pat nesniedzot šo palīdzību, tas tik un tā nes milzīgus zaudējumus Eiropai. Tur bija kaut kādā pat 50 miljardi pēdējā laikā, kas tika zaudēts šai sakarā arī eiro valūtas kritums. Tas arī tie ir milzīgi zaudējumi. Bet
Nu, fakts ir un fakts. Ja Grieķi uzņēmās kaut kādas saistības, tad saistības ir jāpilda. Protams, var diskutēt kādā apjomā un cik viņi ir atbildīgi, bet ziniet, ja Grieķijas pensionārs pēc nodokļu nomaksas saņem vidējā pensija valstī ir lielāka nekā Vācijā, nu, laikam tas jau par kaut ko liecina. Un tās situācijas, kas bija Latvijai un Grieķijai, nav salīdzināmas, tāpēc likt to vienā maisā nu, vienkārši nav korekti. Jā. Bet, nu, ja Grieķijas tauta uzskata, ka tas tā nauda, kas ir līdz šim izlietota nu, ne savējā, ka ar viņu var rīkoties pēc saviem ieskatiem, nu, tad jārēķinās ar konsekvencēm. Nu, manuprāt, tas nav nekas ārkārtējs. Tādas situācijas ir daudzkārt pasaulē bijušas, kad valsts ir nolēmusi rīkoties kā savādāk. Nu, sekosim notikumiem. Protams, kad kāda atbildība būs visiem, bet tas, kas attiecās uz Eiropas finanšu stabilitātes mehānismu, nu, tur nebūtu nepieciešams Latvijai piedalīties, vēl jau vairāk šī situācija, kas attiecās uz Eiropas aizņēmumiem, ir izveidojusies pirms Latvija iestājās šī finanšu aizsardzības mehānismā. Tā kā tas arī diskutējums, jo dažādi izskanējuši viedokļi, nu, ka tagad katram Latvijas pilsonim tas izmaksās tik un tik, jo nāksies ieguldīt naudu šajā stabilitātes mehānismā. Nu, tā īsti nav taisnība. Bet, nu, es domāju, ka vēl daudzi notikumi mums priekšā, par ko mums vēl nāksies nevienreiz vien diskutēt, kā tālāk rīkoties. Bet šobrīd, lai viss rīt savu gaitu.